Pirms gada pianists Andrejs Osokins ar dombiedriem noorganizēja pirmo Osokina brīvības festivālu Ukrainai, saliedējot latviešu un ukraiņu mūziķus un ienākumus par biļetēm ziedojot Ukrainas atbalstam. Mūzikai ir ļoti liels spēks. Tā var dziedināt, tā var mudināt, darīt kaut ko labu un skaistu, tā var iedvesmot. Un es ļoti gribu, lai cilvēki pēc mūsu koncertiem padomātu, kā vēl viņi var palīdzēt Ukrainai. Karš Ukrainā un bēgļu plūsma uz Latviju, tostarp mūziķu ierašanās šeit, ir radījusi jaunas sadarbības iespējas. Andreja Sokina brīvības festivāla atklāšanas koncertā Latvijas Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē 20. maijā piedalīsies īpaši veidotas latviešu un ukraiņu mūziķu apvienības. Man jaunums ir iepazīšanās. Čels kopā ar bandūru. Tas bija unikāli. Paldies Kārlim par atbalstu Ukrainas mūziķiem. Paralēli rakstam arī albumu, varbūt mums arī būs tāds lielāks projekts, un tās ir jaunas skaņas, tās skaņas, kas varbūt netik viegli būtu atnākušas līdz Latvijai. Mūsu uzdevums viņai palīdzēt iziet ārā no tās viņas ikdienas, jo māksla tomēr dziedē un mūzika dziedē. Vai ticat, ka mūzika var glābt pasauli? Jā, jo mūzika – tā ir mūžība. Osokina brīvības festivāla Ukrainai ieskaņas pasākumi sāksies jau 7. maijā ar meistarklasēm. Turpināsies ar notikumiem arī ārpus galvaspilsētas, bet Rīgā tiks pieskandinātas dažādas kultūra telpas – Ola Foundation, Nalgāvināms, Anglikāņu baznīca, Vāgnera zāle un citas. Viens no koncertiem būs īpaši veltīts palīdzības sniegšanai dzīvniekiem kara laikā. Tajā brīdī, kad mums ir jāsavāc ziedojumi, ir ļoti svarīgi, ka kāds, kas uzrunā sabiedrību, uzrunā ar mūziku, mākslu, aicina tātad ziedot to, ko viņš vislabāk prot. Un cilvēki ir gatavi klausoties viņam, aizdomāties par ļoti cilvēcai svarīgām tēmām, kā karš, kā miers, kā spēja aizsargāt savu valsti. Festivāls ilgs no 7. maija līdz 11. jūnijam ar kopīgo mērķi paātrināt Ukrainas uzvaru. Varbūt jau pietiks. Es sapņoju dzīvot pasauli bez kara, kura katrs bērns, katra ģimene ir laimīga. Aneta Lesīte, Igors Stāts, Latvijas televīzija.